Re, viss ēters ir te. Bet šī nedēļā... Jā, šī nedēļa. Šī nedēļa Latvijas kultūras notikumu kartē tiek iezīmēta ar jauna pasākumu cikla Teta Teta atklāšanu. Tas būs mazo formu teātra izrāžu cikls, kas pulcēs dažādus māksliniekus un ir paredzēts dažādu gaumju skatītājiem. Un pirmais notikums ir gaidāms jau ceturtdien, 27. Janvārī, kad kultūras pilī Ziemeļblāzma notiks režisora un aktiera Kārļa Anitēna monoizrāde Liftā un ratiņos. Tajā ceļojums varoņa dzīves līkločos saplūst ar pašu Kārļa pieredzēto 20 gadus ilgajā radošajā darbā kultūras mākslas un izklaides jomā. Ja un šorīt mums uz sarunu pievienojas gan Kārlis Anitēns, gan projekta koordinātore Zane Auškāpa. Labrīt! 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 Nu, prieks satikt tiešām, ja? Zane, vispirms jums jāvaicā par pasākumu ciklu kopumā. Kas tam ieliek pamatus? Tet, kā tas norisināsies? Jā, tet, mēs esam izveidojuši šādu jaunu ciklu, kas ir mazā forma uz skatuves. Būsim godīgi, laiki ir tādi, kādi ir. Lielus kolektīvus uz skatuves bieži vien mēs nevaram nolikt, un tāpēc radās doma par šādām mazajām formām. Tas ir gan teātra izrādes, gan muzikāli notikumi, gan arī notikumi bērniem. Bet pārsvaram mono izrādes, stand-upi vai tomēr tur arī vairāks cilvēks tomēr var atļauties sapulcināt? Dažus mēs varam sapulcēt. Jā, Kārlis mums būs viens pats uz skatuves. Bet pārējos notikumos tur jābūs divi un trīs. Cik kopumā šīs te formas jums jau ir iecerētas un ņemot vērā to, ka laika ir tādi, kā ir, cik tālu tas kalendārs iezīmēts? Nu, šobrīd mums kalendārs ir iezīmēts līdz maijam, līdz vasarai. Tad, nu, kamēr mēs esam iekšā, jo Ziemeļblāzmas pilī, kā jūs zināt, brīnišķīgs parks, vasarā mēs gribēsim iet ārā. Tāpēc cikls ir līdz maijām, varbūt sākšu no maija. Maijā mēs svinēsim aktrises un režisors Raimonds Vazdiks dzimšanas dienu 16. Datumā. Aprīlī pie mums viesosies divi brīnišķīgi aktieri, Normons Bērs un Juris Hirš, ar programmu Stāstu dziesmas, kas ir ārkārtīgi jautrs pasākums, jo tie ir stāsti no aizkulisēm, no smēķētavas, no grimētavām. Un šie stāsti tik papildināti ar dziesmām no teātra izrādēm. Martā, kā jau es minēju, mazie pie mums gaidīti. Skolēnu brīvdienās pie mums viesosies Liepājas Leļu teātris ar izrādi Uci Puci meklē mājas. Un pēc izrādes būs iespēja tikties ar Uci Puci mammu Zani Zustu, ar autori. Februārī Bachs un Brodskis, dzeja un mūzika. Un janvārī. Lūk, vaininieks. Vaininieks. Arī dzimšanas diena, jā, starp cik varbūt. Vārda diena gandrīz. Gandrīz vai trāpījā. Nu, dzimšanas dienas es jau divus gadus ietrāpos tajā laikā, kad nedrīkst svinēt. Nedrīkst. Nu, tad es ceru, ka ceturtdienai ministrs jau te bija atnācis un skatīja un teica, ka skatīsimies. Es ceru, ka vēl baigi neskatīsies. Liftā un vēl ratiņos. Nu, kur vēl trakāk var būt tas viss kopā? Tā kā ar ratiņiem liftā un vēl... Nu jā, tie tādi simboli droši vien. Lai gan fiziski nu, tie ratiņi būs. Nu, liftu gluži no televīzijas nestiepšu uz Ziemeļblāzmu. Liftu ir uzbūvējis gaisa mākslinieks Oskars Pauliņš. Un... Nu, tie tādi, man liek, šī Covid laika ļoti labi simboli. Nu, mēs visi jebkurā brīdī varam iestrēgt un ik pa brīdim arī iestrēgstam. Nu, un mēs visi dzīvē arī esam kaut kādi, nebūt ratiņu stūmē. Vai mēs stumjam savu dzīvi, vai stumjam kādu citu. Nu, par to šajā darbā arī būs. Un runājot par Covid lietām, tā forma manā gadījumā arī vēl ir īpaša ar to, ka es pat tiešām, ar visu tiek galā viens. Arī gaismas vadība, man tas panelis ir uz skatuves, skaņas vadība, arī tas man viss ir uz skatuves, es to daru. Nu, kāds epidemioloģiski super droši. Un, vēlme parādīt, ka var, ja, pēc tās milzīgā rūtība, 20 gadus laukā, ka prot visu. I gaismas, i režiju. Ja, nu, teorētiski, protams, man kā režisoram ir jāzina tās lietas un jāvar izdarīt, bet es domāju, ka tas arī ir savu veida simbols, jo šie radošie cilvēki, paši, kas ir neatkarīgi, tu jau faktiski tādā situācijā arī šobrīd vairs vispār puslīdz droši vari
pastāvēt. Un mēs jau varam teātrus arī ciet neklapēt. Mēs vienkārši paši redzam, kas notiek. Nu, šajās lielajās trupās taču visu laiku kāds ir slims un nekas nenotiek. Nu, vienam tik galā, protams, kad ja tu to iestudē kā izrādi, tu zini, kurā brīdī kas ir jādara, nu, tad jau aktieris arī šinī gadījumā es, nu, tu jau tiec galā ar visu. Bet jā, nu, Oskars Pauliņš man ir nu, tāds ļoti stingrs balsts, kurš man no malas tad skatās, vai var man tu redzēt vai nevar redzēt. Jā, cik ļoti tevi spēlētais būsi tu pats un cik daudz tur fantāzijas būs klāt? Nu, es teiktu tā, tie, kuri mani pazīst, gan jau, ka saskatīs gan konkrētus personāžus, gan konkrētus notikumus. Protams, šādas tādas lietas tur ir izdomātas, nu, lai to darbu padarīt, teiksim, tādu dramaturģiski, jo nav jau tā mana dzīve tik ārkārtīgi interesanti. Bet, nu, it kā bāzes, tomēr autobiografas. Nē, bāzes, protams, tas ir stāsts par mani, un arī tie notikumi, par kuriem es runāju, tie ir reāli, bet lai nevienu neaizvainotu, tas notiek, varoņu vārdiem sakot, mūsu zemē un lielajā pilsētā. Kas tā pa zemi un kas tā pa pilsētu? Nu, tad tur varēs... Intrigai jāpalīd. Kas tie par ratiņiem beigās, vai stumjumie, nu, vai krāmējumie? Jā, un vēl ko, gribēju arī pateikt, jā, nu, mono izrāde, tas tā ir nenormāla koncentrēšanās, un tas šobrīd tā finiša taisni ir tā, un šorīt no rīta, ka Zana teica, jānāk, tā negribēja celties, bet es piecēlos. Bet no taču mēs novērtējam. Paldies. Paldies, ka atnācāt. Starp citu, viss Ziemeļblāzmā, jā? Ziemeļblāzmā pie mums viss notiek. Un attālināti arī palūrēšanas iespēja ar kaut kādu? Attālināti ir dažādi podcasti, ir dažādas arī digitālās platformas, tā kā laipni lūgt pie mums ciemos. Paldies. Paldies, ka atnācāt. Paldies. Tet, jaunais cikls ar mazajām izrādēm, ar ko mēs arī, Ziemeļblāzma arī turpinās, sākot ar janvāri un pēc tam līdz maijam jau plāniņš ir pamazām.